Ļauj mīļajiem izvēlēties dāvanu no diviem lielākajiem iepirkšanās centriem Latvijā. Ar Akropola dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā. Akropola Rīga un Akropola Alfa. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branžo, pēc trakas, trakas palas arī. Vitautas, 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 zini, Vitautas magnīs, tik citur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer, atgosti enerģiju. Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tikšanās vieta – Akropola Rīga un Akropola Alfa. Raidījumu atbalsta. Un es tāpēc atceros tur U18 izlasē pret Bellinelli. Es iemetu laikam viņam tur 19 punktus, viņš man 17. Nu, es sedzu viņu, viņš sedz mani. Tā kā, nu, Bellinelli nospēlē pēc tam kādas vairāk nekā 10 sezonas NBA. Tā kā, nu, šodien viņš sēž 8 gados un glaudi TikTok. Un patiesībā viņš ar tiem vairāk var runāt par tādu pieaugušo dzīvi, nekā toreiz tas, kurš sēdēja lasīja Vinī Pūku. Man Edgars Jaunups teica, nu, tu zini, man liekas, ka... 3-3 varētu būt tur tāds olimpiskais stāsts, viņš man to teica, tā ka tikko to nosauca par olimpisko sportu. Es tā domāju, Edgar, tipa, kāda iespēja? Pasaule ir tik liela, tas pusmiljons būtu vajadzīgs priekš tam, lai mēs jau varētu sākt formēt miezes lasmanis un tad izpirkt no 5-5 basketbola ar konkrētu spēju atalgojumu, tie kādi 100 000, 150 000 gadā. Izpirkt spēlētājs, kur tad pārstāvēt komandu. Tāpēc saku, nu, Latvijā tā summa pusmiljona skan daudz. Par olimpiskām spēlēm runājot, Parīzes spēles, kā tu tās redzi? Nu, Latvijai? Jā. Nu, dirsā. Nu, un ko tu to 39-gadīgo krūmiņu? Viņš kaut gan ir labā formā, viņš var nospēlēt. Bet vai mēs varam uzvarēt olimpiskās spēles to sastāv? Nē, nu cepur, nu nevaram, nu tā kā, nu nav variantu, tur tie pārējie Beļģi un tā tālāk, viņi ir savos, nu tā kā, viņam ir, es atvainos nevis uz pus sešiem, bet viņam ir gaisa. Labā labi, ziņa op, ir, ka neskatoties uz visām saskaņām, nesaskaņām basketbola savienībā, Edgariem, Buļiem, mūsu labākajiem Latvijas menedžeriem un visiem pārējiem, Raimonds Elbakens tiešām ir uzņēmies atbildību. Ot, man tagad ir pilnīgi pie dirsts, ko darīs pārējie, bet es tiešām uzņēmies atbildību, kā ar 3x3 basketbolu Latvijā mēs nodarbosimies ļoti nopietni sākumā kā organizatori, jo, protams, kad, nu, teiksim, Edgars tur Buļš, nu, viņš tā bišķi savā stilā tā pieskicējās pie pietiekam gataviem, nu, paņēma, ko varēja, un viss atkal sadirs un viss aizgāja savu ceļu. Nu, mēs tagad atkal gatavosim jaunus cilvēkus, lai Edgars Buļš varētu tā kā atkal tur pieskicēties, jo viņam labi sanāk. Viņam ir vai kaut kāda maģiskā smērīta vai kaut kas, kā viņš prot atrast ar tiem cilvēkiem kopīgu valodu. Jārastēt komentārs, kāpēc es ar to staķi, kurš atvēres atvainojas geju klubu, vienam patīk geju, vienam nepatīk geju. Un tagad visi tie, kuriem nepatīk geji, viņiem būtu jāmetās virsū, kā mēs sadarbojamies ar staķi. Jā, taisnība. Kaut gan, es domāju, tas ir pilnīgi veselīgi. Neatkarīgi no tā, kurš Rīgā vai jebkurā pašvaldībā būs pie varas, mēs sadarbosimies, mēs aicināsim pilsētas mēru uz atklāšanas pasākumiem. Esiet sveicināti sporta sarunu šovā Eksi. Šoreiz nedaudz citādākā formātā Eksi speciāla izlaidumā viesojas neviens cits kā Arīdzena, viens no bijušiem sportistiem. Jaunieši izlasēs šobrīd gan vairāk varbūt nosauks viņu par sporta entuziastu, vai ne? Jo projām cilvēku, kurš saistīts ar sportu, Ghetto Games, tēvs, Ghetto Daddies, Raimonds Elbakens. Čau visiem! Raimond, kā iet? Pirmais loģiskais jautājums, jebkuram sportistam, kurš satiekās Akropolē Alfa. Iet ļoti labi, iet ļoti aktīvi. Šobrīd gatavojoties 15. Ghetto Games sezonai, kaut kādā brīdī tāds
tad nereāli sajūta, jo tomēr tas ir laikam kaut kāds jau pat priekš manim diezgan liels nozīmīgs skaitlis. Un katru reizi liekas, ka tas tikai sākums. Un atkal es esmu kaut kādā jaunā sākumā ar lieliem izaicinājumiem. Un, nu, ar augstu varbūtību tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs šodien esam satikušies. Tā ir neapšaubām. Bet pirms mēs ķeramies pie geto lietām, kā jūs pieminējat, tu pats esi bijušais sportists. Jā. Kā tu pats skaties uz to laiku? Nenormāli krūt. Cik tas bija jautrs laiks? Nenormāli tavā gadījumā. Laiks, jautrs, man liekas, ir atslēgas vārds. Es biju, jā, absolūti noticējis un nosapņojis kādos 14 gados, ka es varētu spēlēt ļoti augstā līmenī. Es parasti saku, varētu spēlēt NBA. Varbūt kādam no malas tā doma bija utopiska, bet ņemot vairāk, ka es biju tur jaunatnē tomēr savā vecumā, tur vienmēr līders un arī pie gadu vecākiem, bija viens no top džekiem, tad es domāju, tādam jaunam cilvēkam bija adekvāti likt visaugstākos mērķus un to arī es darīju. Un paralēli tam arī ļoti cītīgi trenējos. Man bija tāda tā kā krieviski ir bipaļarka, zin kā, kad tu skolājies, nu, vienkārši, nu, absolūti diametrāli pretēji, ka tur tu esi, neesi atbildīgs, tur āksties un tusējies un tā tālāk. Un savukārt sportā laikam es biju, nu, diezgan priekšzīmīgs. Nu, tā, ja no tāda trenera viedokļas tur pirmais nāca, pēdējais gāja projām, visu vingrinājumus izpildīju, man nebija jāizrāda par vingrinājumu izpildīšanu, man nebija jādzina, es visu laiku stāvēju pirmais rindā un biju gatavs darīt. Tā kā, jā, man tas laiks ir vēl joprojām kā tāds bāzes un formēšanās laiks manai personībai. Un patiesībā visi darbi, biznesa un lietas, ko es esmu būvējis, lielā mērā pēc tiem komandas principiem, par kuriem runāja arī treneri. Tā kā, par šo te sadarbību, par cieņu, respektu vienam pret otru. Nu, un arī reizēm jābūt tam trenerim, kā es atnācu uz studiju, teicu, ka tikko 2 stundas nācās paaugstinātos toņos runāt. Nu, ir kaut kādi brīži, kad tev tā komanda jāsaņem rokās, un tas ir kaut kas līdzīgs kā minūtes pārtraukums basketbolā. Protams, komanda nevar būt visu laiku tādā sažmiegtā tonusā, bet tomēr arī getiņā tie sporta principi, viņi vēl joprojām darbojas, ka tev jāpaņem ir un jāievirzi. Tā kā. Nu, tā kā tā ir mana to sporta. Labi. Es nezinu, cik tu daudz regulāri esi skatījies Eksus. Droši vien kaut ko esi redzējis, ar ne? Kaut ko esi redzējis, un, nu, mums tas stāsts ir ap un par mednieku stāstiem, ko stāsta bijušie sportisti, jo pēc karjeras viņi var krietni vairāk atļauties stāstīt, brīvāk runā par to un tam līdzīgi. Tāpēc es gribu vienu tādu ļoti spilgtu stāstu no tevis arī dzirdēt no tavas jauniešu dzīves, no tavas sportista karjeras. Tur jābūt kādam alkoholu, šobrīd tu uzņem meitenēm vai kam? Ja tas būs forši, ja tas nebūs, mēs iztiksim, bet tam jābūt spilgtam, varbūt kaut kam tādam, ar ko tu šobrīd varbūt pat nelepojies vairs. Nelepojies? Nu, pirmkārt, es jaunībā ko? Nu, no kaut kādiem 15-16 gadiem visu nedēļu trenējies, piektdienu, sestdienu tu esi klubā. Nu, tad laikam, tad droši vien tāds viens tāds, lai īsi, lai nebūtu garš tas metnieks tās, tad es atceros, ka bija tā, ka man to atstāstīja pēc tam cilvēki, ka mēs ar Armanu Šķēli tātad izējam ārā no, nu, nevis izējam, bet restīvi ejam no Vecrīgas, no Nautika uz, kāds bija Ozolim tas klubs, pagrabā pretīm Bastejam. Nu, Bastejs vai kaut kāds, nebija Bastejs. Bastejkalni, jā. Nu, pretīm Bastejkalnam. Un viņi man stāsta, kad viņi iet no muguras un klausās mūsu dialogu. Es Armanam saku, klausies, bet nu, resnīgi, mēs runājam par to, ka mums atkal izmet no Nautikāra, bet tā labā ziņa ir tāda, ka es jau saku klausies, bet pagājušajā nedēļā mūs izmeta tipa jau vienos, a tagad jau ir trīs. Nu, tā kā tas prieks bija par to, ka mūs izmet tā kā bišu vēlāk. Tā kā, nu, gāju riktīgi tur pa tiem galdiem, krēsliem un viss tur gāja pa gaisu. Un atpūsties mēs mācējām lielā mērā. Es domāju, ka tas bija galvenais iemesls, kāpēc arī tāda, nu, vismaz Eiropas līmeņa profesionāla sportista karjera neizvērtās pat ne uz mirkli, jo tomēr viss tas ieguldītais darbs, kas bija pa nedēļu ieguldīts, tajās divās negulētajās naktīs, nu, it kā jaunībā tev liekas, ka tu visu vari, bet es domāju, ka tur ir tas progress tika atstāts. Bet tev bija pašam sajūta to laiku, ka tev ir tas potenciāls to Eiropas līmeņa karjeru? Absolūti, un nu, fiziskie rādītāji man tur droši vien kaut 17-18 gados bija. Tu biji nenormāls, man liekas, savos gados. Tu tur ārā visus. Nu, viens savos gados, bet man tīri tie fiziskie rādītāji, gan tur skriešana, lekšana un aizsardzība. Un es biju ļoti fiziski patrenējies. Nu, bija arī kaut kāds, nu, dabas dots, un es biju vienkārši, nu, es tur 16 gados
tupos pusīti ar 220 kg. Nu, tas ir daudz. Mm-hmm. Es domāju, ka nav daudz tā džeki. Un, es baigi patrenējos. Man ļoti patika, ka tas sevs mocīšanas process. Es domāju, ja būtu bišķiņ labāk sakrits ar kaut kādiem treneriem un arī tiem, kas pakārto bišķiņ smadzenes, mm-hmm. tāds labs nu, aizsargs. Es varbūt nevarēju tik ļoti veidot spēli, jo es biju ļoti karsts un visu laiku gribēju uzbrukt. Bet ja man būtu tāds ļoti spēcīgs mentors gadījies blakām, kas izmanto tās manas stiprās īpašības, spēļoju, kad varētu būt nu, labs tāds kaplis, tāds aizsardzība, noņemt kaut kādu līderi no laukuma, vēl kaut ko vēl, jo tā bezkaunība bija pietiekami liela. Un es tā parasti atceros, tur U18 izlasē pret Bellinelli, es iemetu laikam viņam tur 19 punktus, viņš man 17. Nu, es sedzu viņu, viņš sedz mani. Tā kā, nu, Bellinelli nospēlē pēc tam kāds vairāk nekā 10 sezonas NBA, tā kā, nu, varēja spēlēt. Tur pat tu biji, ja? Nu, tajā vecumā biju, protams, pēc tam tur viņam 1,95 m, tur lēciens vispārējais un metiens. Un, nu, es noteikti nebiju super talants, bet ar savu darbu es diezgan biju sasniedzis pietiekam augstu rezultātu. Mm-hmm. Nu, ar Šķēlu un Valteriem es treniņu apstākļos un ar Jenčenoku varēju uzspēlēt. Viņi bija labāki, bet uzspēlēt varēja. Viņi arī bija vecāki, krietni. Nu, viņi bija trīs vecāki, jā. Nu, bet varēja uzspēlēt. Un, īstenībā tā bija tāda viena vasara, 18 gados, kad viņi visi trenējās pie Valda, ka es aizgāju pie viņiem uz Ķēzarmežu trenēties, un Valds man prasa, a ko tu? Kur tu spēlēsi nākamgad? Es saku, tu zini, es jau tā kā es beidzu tur 19 gados, un tā, šok, nē, tev jāspēlē basīts, ir tipa, nu, tev ir jāspēlē basketbols, un tad es sāku pie viņa trenēties, bet tad atkal ar to ASK sanāca tā, ka man pārbaudīja sirdi un izrādījās man tur it kā divu viru ārstulis, bet pēc pagājušā gada, kad man uztaisīja operāciju, sapratu, ka tas nebija divu viru ārstulis, vienkārši viņš bija apkaļķojies jau tajā laikā, tā kā vēl tikai pēc 16 gadiem es viņu izoperēju. Mm-hmm. Ko vispār izdzīvo cilvēks? Kas notiek cilvēka galvā pirms šādas operācijas? Nu, es domāju, ka kā kurš to uztver? Man varbūt, kā tu uztver? Nu, tavs gadījums. Nu, man kļūda bija, ka man vajadzēja taisīt operāciju uzreiz. Tad, kad daktars pateica, ka točin būs jātaisa, nav variantu. Jo es kaut kā domāju, ka nu, gan jau kā vienmēr kaut ko var sarunāt un kaut ko var mainīt un nedarīt, varbūt padzert ja? Zāles un nedarīt un vēl kaut ko. Un daktars saka, nu nē, Raimond, tā kā, nu, tev ir jātaisa operācija, tur nav varianti. Es saku, nu labi, kādu un cik ilgi es tad varēšu atlapt un tā tālāk. Man to pateica, nu, nosīt decembrī, janvāra sākumā, un man vajadzēja viņu principā likties uz galdi, ja, nu, ja tur, teiksim, pierakstā būtu tāda iespēja, bija jāliekās uz galdi jādara, un es jau divos, trijos mēnešos, principā, biju atveseļojis, lai normāli strādātu un visu darītu. Es to novilku līdz sezonas, līdz geto sezonas beigām, jo es biju domājis, ka es nevarēšu funkcionēt nu kaut kādu laiku, bet īstenībā nu, jau pēc kaut kādām pēc mēnešas jau pilnā jaudā strādāju un visu darīju, un pēc diviem es jau gāju pa kalniem un jau tā sirds jau viss bija gatava darboties. Tā šobrīd tā. Seks tev viss kārtībā, nē. Ikdienā viss, kā saka. Ir labāk nekā bija. Jā. O, pat tā, jā? Jā, ir labāk nekā bija, jo tā visa apasiņošana un tā sirdsdarbība ir palikusi labāka. Nu, it kā neiesaka varbūt tās lielās distances un tā, bet nu tāpat to čiriku es tur mēģinu noskriet un nu varbūt ne katru dienu, jo pagaidām es neredzu tādu lielu mērķi, bet baigo Ironmanu es neplānoju taisīt, bet nu to treniņu procesu ar skriešanu, peldēšanu un velo, es viņu redzu, jo man vienkārši patīk tās ilgās distances. Labi. 15. sezona, Raimond, nu tas izklausās kā izklausās. Nu jā, šogad mēs arī esam uzlikuši kaut kādas pietiekam lielas izaicinājumus ar Baltijas līgu, ar pasākumiem Tallinā un Viļņā, kur šodien mums ir pirmais maijs, darba svētki, un mēs tad arī turpinam pie tā visu strādāt, jo ir ļoti, ļoti daudz neskaidri jautājumi. Vienmēr, kad tu sāc jaunu sadarbību ar pilsētu, tas ir, nu, laikam, nu, vismaz pieckārtīgi vairāk nekā tad, kad tu to dari atkārtot. Mm. Tad, kad tev ir atkārtot sadarbība, droši vien arī tev pirmajā reize iekārtot šo studiju vai Alfā vai Akropolē, tas ir citādāk nekā tad, kad tu to dari 10. reizi un 20. Protams, reizi. Protams. Un mēs esam tur patās, ka ņemot vairāk, mums ir Valmierā liels projekts, Daugavpilī liels projekts, Ventspilī festivāls, un nāk klāt Tallina un Viļņa, un tas viss ir jāiespēj nu, salīdzinoši īsā laikā, jo parasti sadarbības partneru atbildes nāk, nu, teiksim, tur janvāra beigas, februāra vidus, un tad ir jāpaspēj pa tiem trījiem mēnešiem visu salikt tā, ka tu būtu gatavs arī šo sacensību veidošanā, jo, principā,
pieci dažādi sportveidi, tas nozīmē pieci dažādi sacensības, kur visās ir kaut kāds savs koncepts. Nosauc sportveidus, pieci sportveidi. Tātad basketbols, un basketbolā šajā gadā mums ir Baltijas līga. Jā. Tālāk geto futbols, ar kuru mēs arī aktīvi darbojamies ne tikai Latvijā, bet arī vēlāk ar Eirolīgu turpināsim braukt pa vairāk kā 15 valstīm Eiropā. Tālāk ir geto floorballs, geto fights, geto dance un vēl brīvrunu battles pa virsu. Kā, nu, tas varbūt nav sportveids, bet tas ir, mēs viņu esam izvērsuši kā tādu battle, kas arī nu, ir liels azarts un sports priekš tiem dalībniekiem. Mm-hmm. 15 sezonas, kas, ja tu skaties uz pirmo sezonu, kas ir mainījies vēl tādā, nevar teikt, veseli jauniešu paaudze nomainījusies bez mazai. Lai gan mēs tā varam teikt, vai ne? Jā, 15 ne. Gadu, tie, kas sāka toreiz, tie šobrīd jau ir jau, varbūt netik sirmi kā es, jā, bet tu tam. Nē, ir tik sirmi kā tu, un vēl sirmāki ir sirmāki. Un šobrīd kas nu spēlē viņu bērni. Kaufmanim bērns, nu dēls pagājušā gadā uzvarēja laikam no to U11 grupu, un tagad pilnā jaudā tur iecār no pašam dēlam ir 14 gadi, un tas ir tāds ritīgs geto klients, tā kā tur ir papānam dēls, tur ir kaudze man tur komandas biedram, tur Abelītam dēls, kas jau ir U12, U13 grupās. Un viņiem tas ir šobrīd, viņi mauc tur pilnā jaudā, tā kā otrā tāda jau paaudze iet cauri. Kāds jaunietis toreiz un kāds jaunietis tagad, kad tu uz viņu skaties, jo tu esi viņus redzējis gadu no gada būtībā? Nu, tad arī mēs pirms sākām sarunu, tad es teicu, ka man tur ir savs viedoklis. Pirmkārt, es uzskatu, ka jaunieši ir labi. Es neuzskatu, ka jaunieši šobrīd būtu sliktāki vai mazāk aktīvi nekā kādreiz. Nē, es nesaku labi vai slikti, vienkārši kādi viņi ir. Kādi viņi bija toreiz, kādi viņi ir tagad. Tas laikam ir tāds korekts jautājums. Protams, kad ir mainījušies kaut kādi ieradumi un mēs sakam, ir telefonu glaudītāji. Ja? Toreiz viņi neglaudīja telefonu, viņi spēlēja varbūt kādu vecu PlayStation vai vienkārši sēdēja un lasīja grāmatu. Ja? Mm-hmm. Un kurš teica, ka glaudīt telefonu un sēdēt TikTokā ir sliktāk nekā lasīt grāmatu, kur patiesībā tev tanī brīdī nekā nepalīdzēs tev sagatavot dzīvē ātrāk nekā šodien TikToks. Tā vienkārši ir. Var pateikt, o, viņš mācās, viņš tur lasa, viņš tur iedomājas, cik tu ilgi iegūst informāciju, lasot literatūru, tur nezinu, Vinnijas Pūks un tur viņi draugi. Ja? Tu viņi pārlas 17. reizi. Kādas tā grāmatas lasīja jaunieši, tur Pepī Garziķi vai vēl kaut ko. Šodien viņš sēž 8 gados un glaudi TikTok, un patiesībā viņš ar tevi vairāk var runāt par tādu pieaugušo dzīvi, nekā toreiz tas, kurš sēdēja lasīja Vinnija Pūku, jo viņam nebija nekāda iespēja ieskatīties vecāku reālajā dzīvē. Pieaugušo cilvēku. Jā, tieši tā. Tā kā, tas ir par to telefonu glaudīšanu, un man ir tāds diezgan vienkāršs algoritms. Aptuveni 5 līdz 10% sabiedrības vispār ir aktīvi. Apmēram katrs desmitais vispār iet vai trenējās, vai skrien, vai kaut ko dara, vai iet uz trenažera zāli, vai vismaz domā par kaut kādu savu to fiziskā ķermeņa vingrošanas kaut kādām lietām. Jo lielākā daļa tomēr sabiedrības ir diezgan pasīva. Un, ja tu atceries savā klasē, man ar klasē bija 2, 3, 4 no 30 cilvēkiem, kas nodarbojas kaut kādām fiziskām aktivitātēm. Tā visās klasēs plus mīnus bija. Ir tie 10%. Mm-hmm. Tas ir 10%, un tad, ja runā par profesionāļiem, tad ir apmēram viens skolā. Viens basketbolists, viens hokejists un viens futbolists. Mm-hmm. Un tā arī apmēram ir. Un man paralēli klasē mācījās sotnieks, kas nospēlē veiksmīgu hokejistu karjeru. Futbolisti, mazāk, man liekas, nebija tur 45. nesāds beigais futbolists, bet saka, tur jau uz visu to skolu skatās, labi, Natālijas draudziņas kaut kādā brīdī bija tur Jan Čēnoks un tur Amoliņš un vēl kaut kas, tur kaut kā tā paaudze. Tā kā ar jauniešiem viss ir kārtībā, viņi ir tikpat labi un tikpat vienlaicīgi slikti kā kādreiz. Šobrīd mums kā sabiedrība, izmantojot sociālos tīklus un tā tālāk, ir iespēja viņus pumpēt ar jēdzīgu, sakarīgu informāciju. Mēs tieši šodien no rīta sapulcē par to runājam, kad saka tur, oj, visi jaunieši tur rīja to, kā sauc to, tās tabletītes, kas ir nomierinošās, nenomierinošās, kuras sēdās un tad klozipāna, bet, īsāk sakot, tagad ir sanaks.
nu restīvi miegzāls, okay. Ja? Restīvi starījās sānaks un tā tā, tad vēmju un vēl kaut kas, nu, kad viņas pārdozē. Ja? Un patiesībā tie ir tikai 10 no 1000 jauniešu, kas to izdara, bet tā kā pavērš kameru uz viņu, sakot ar jauniešiem, tagad ir tāda problēma. Kādreiz ar kurī zāli, tur tāpat bija klozipāns, tāpat bija tur amfitamīns, tāpat tās bija ripas un tā tā, un tas viss bija, un tas nebija tik liels procents. Kas ir interesanti, kad, kad tie eksperimentētāji un tie drosmīgie patiesībā to pamēģināja, diezgan ātri saprata, ka tur nekāda liela jēga tam nav. Katrs pareizē gandrīz nomira, un, tad, un patiesībā ar to arī tas jautājums tika atrisināts, ka viņam kaut kāda pastiprināta interese par narkotikām arī ar to beidzās. Tā kā, nu, arī tā narkomāna daļa ir apmēram tāpat tā sabiedrībā, nu, tur jāprasa ir pēc statistikas, bet es nedomāju, ka viņi pārāk augsti. Es domāju, tie tur 2% vai kaut kā tam līdzīgi, bet mēs tā uzdramatizējam to, jo viņi apreibinoties tur sadarīt kaut kādas lielas muļķības, kuras vienkārši visi pamana. To, ka kāds sēž klusiņām stūrītī un lasa Dostojevski 17. Reizi pārlas, viņi mēs vienkārši neredzam, jo viņš sēž kaut kur stūrī, bet tas, kurš apsities, mauc kaut kur pa ielu vai sataisa kaut kādu sūdu, tas ir tas, ko mēs pamanam. Arī piemēri, no kuriem droši vien, ka pārējie mācās, tāpēc viņus vienkārši tagad ceļ uz skatuves un saka, nu tā nedariet un krata pirksti. Tā ir. Getiņi arī jaunieci aiziet uzkapā basīt, pēc tam iziet ārā, uzpīpē. Un atkal tie, kas uzpīpē, tā ir stipri mazākā daļa, bet ejot garām tur omītē, kuriem nepatīk, ka Benāri mētājās, viņi var būt, tur tie jaunieši, viņi visi tur pīpē, ko viņi tur stāsta, ka tas getiņš tur tāds pozitīvs un tā tālāk. Nu, nu tā ir, un vēl pēc tam vakarā noteikti ir kāds, kurš uztaisa after party. Bet tā ir, nu, tas tik un tā tie ir 2-3%. No jā, labi, bet viņi ir. Kā getiņš ir attīstījies, tas, ko tu, teiksim, sākot getiņu projektu, kā tu viņu redzēji un ko tu šobrīd redzi? Vai tas ir aptuveni tas, ko tu redzēji, vai tu esi, teiksim, tā plūdis un skatījies, kā tas viss attīstīsies? Nu, droši vien tādā tehniskā ziņā es kādreiz sapņoju, ka mums varētu būt 12 metra tribīnes, kur varētu apsēsties nu, 96 cilvēki. Tur šobrīd mums ir geto kolizējs, kur var ietilpināt tur ap 2000 cilvēku. Nu, tur stāvvietas, plus sēdvietas, plus vispārējais. Un tas ir tāds, ķipa vāu, ķipa krūta, kad mēs esam izauguši tehniskā ziņā. Ar sportiskiem rezultātiem ir līdzīgi, kad iespēja pieskarties un izveidot kaut kādu platformu teiksim, mūsu tiem olimpiskiem čempioniem, kur, protams, viņi paši gribēja, paši gāja, paši trenējās, paši uzvarēja, bet nekad nedomāja, ka tas varētu veicināt un ierakstīt tādu milzīgu atskaits punktu. Šobrīd tāpēc ar visām Baltijas līgām, jauniešiem, tiesnešiem un šī te 3x3 basketbola nu, tāda reālā darba. Kādreiz nekad nedomāju, ka man būs tik ļoti jācīnās nu, par to, kurš tad ar to nodarbosies. Basketbola savienība nodarbosies vai mēs tā kā nodarbosies. Šobrīd ir jācīnās, jā? Tu zini, šobrīd mēs esam atraduši tādu jēdzīgu līdzpastāvēšanu. Basketbola savienība, par cik principā viņas galvenais tas mērķis ir šobrīd vēl lielā 5x5 izlase un 3x3 basketbols, nu viņš tāds, ka tās izlase jāaizsūta, kur var aizsūtīt uz Eiropas un pasaules kausiem un čempionātiem, bet skaidrs, ka tādu ikdienas darbu nav tāda finansējuma no valsts, lai varētu tā mākslīgi uzturēt to sportu veidu. Tur ir basketbola savienībai kā biedrībai pašai jāatrod resursi, Un ņemot vairāk, ka Geto Games ar šo darbojies līdz šim, tad sanāk, ka tā kā vienā, nu, vienā mazā valstī tādi divi lieli organizāti, ja mēs neko nedarītu, tad viņiem būtu iespēja attīstīties. Bet kamēr mēs kaut ko darām, nu viņiem… Nav vajadzības, pat nu, varētu teikt. Nu, teiksim tā, nav vajadzības, un mēs pieņemot to, ka mēs tomēr jauniešu disciplīnā tur līdz U14, mēs strādājam ar tiesnešiem, pēc tam mums ir tāds gaps, kur ir daudz komandas, un es domāju, jauniešiem tur ir jāizdzīvo kaut kā šis te audzinošā funkcija, viņi var paspēlēt bez tiesnešiem, un tad atkal, kad viņi aiziet tajā pro, mēs esam piekrituši, kad ir tā pro līga, no kurā tad maksā lielu dalības maksu, un klubi paši nodrošina, nu, tu, jo tev vajadzīgi 2 tiesnešus katru laukumu, ja tev ir tādi 3 laukumi, 6 tiesnešu vakarā. Nu, 6 tiesnešu katram tur tiesnešu tā vai savādā honorārs ir tur, nu, tur 70, 80, 90 un pat 100 eiro varbūt atkarībā no tā, kāds viņam ir tas uzvārds, jo viņam maksā pa stundām. Tālāk tev vajadzīgs galdiņš, tev vajadzīgi 2 cilvēki pie galdiņa, tev vajadzīgi, nu es teicu runāju vairāk par tādiem ar, tas viss apaug, vai ne? Tas viss apaug, un tas apaug ar tādu minimālo kostu,
kur bez visām tehnikām un tā tālāk, tu jau esi pietuvojies pie vieniem 2,5-3 tūkstošiem, lai tas pēc kaut kā izskatītos. Un tas ir stipri tālu no tā, kur bija getiņš, kad samet katrs pa vienam latiņam kastītē un izspēlē klīņģeri, nu Mārtiņa Beķeris. Tas ir stipri tālu no tā, kur mēs sākām. Tā kā tā. Kā tu redzi vispār to 3x3 basketbolu? Mēs par to bišķiņ pieskaramies arī olimpisko čempionu stāstam. Nu, pieņemsim, vakar es biju Akropolē un skatījos jaunatnes 3x3 jaunatnes līgas finālu. Un man likās, ka basketbolam kā jomai tas ir fantastisks instruments, to teicu jau 5 gadu atpakaļ, lai vispār iesaistītu un integrētu pēc iespējas vairāk jaunus cilvēkus basketbolā. Mm-hmm. Es uzskatu, ka starp skolām ir jāspēlē tieši 3x3, nav jāspēlē varbūt tik daudz 5x5, neskatoties to, ka mēs taisam šo te VF skolu superlīgu, es domāju, viņi viens otram netraucētu, bet starp skolām ir jāspēlē 3x3. Gan, ja? Jā, jo ja tev klasē mācās viens Elbakjans un viens kāds, kurš vienkārši bišķiņ spēlē basketbolu, un viens hokejists, nu, piemēram, Sotnieks arī bija ļoti aktīvs basītī. Mēs trietā jau varētu sasniegt kaut kādu rezultātu. 5 jau salasīti grūti. 5 salasīti reāli grūti. Un tāpēc, man liekas, 3x3 basketbolam viņu nevajag uztvert kā kaut kādu konkurentu. Nākamajos 10 gados viņš varētu vienkārši būt kā tāds palīgs integrēt basketbolistus arī 5x5, lai viņi sasniegtu savā dzīvē, karjerā maksimālu rezultātu, nonākot līdz NBA. Nenonākot līdz NBA, nonākot līdz Eirolīgai. Jo, principā, nu, kas ir profesionāla karjera? Nu, tā kā, sports un profesionāla karjera. Nu, lai tu varētu tajos 10 gados nopelnīt teorētiski tik daudz naudu, lai tu varētu nekad dzīvē vairs nevis nestrādāt, bet lai tu pēc tam darot kaut kādu salīdzinoši vienkāršāku darbu. Jo tā, ka tu 35 gados beidz karjeru, nu, ja tevi jāiet pa celtnieku, un tā ir ļoti daudziem. Lielākajai daļai. Lielākajai daļai. Nu, tas nav vienkārši. Mm. Jo tās kļūdas, ko tu esi pieļāvis 20 gados, viņas tev piedod. Bet tanī brīdī, kad tu sāc tāpat kļūdīties 35 gados, tas nav nemaz tik vienkārši. Un šāda stāsta kā Jānis Blūms, kurš beidz karjeru, ar pietiekami normāli nopelnīt kaut kādu pirmo kapitālu. Nav daudz. Un pēc tam viņš ieliet 24 stundas diennaktī darbā pie VF kluba un viņš ļoti aktīvs. Nu, tā kā viņš tāds ritīgs darba rūķis. Nu, cik tāda ir? Cik tāda Jāņa Blūma ir? Es negribu saukt citus uzvārdus, nu, kas bija mūsu tur vienaudži un bišķiņu vecāki, bet mēs zinām tos uzvārdus un zinām, kā iet. Un ir tā, ka kauns ir uz ielas iet ārā, jo viss ir notralināts, pazaudēts, nodzīvots un tā tā. Jo tanī brīdī, kad tu pelni 20 tūkstoši mēnesī, tev liekas, wow, tipa man 25 gadi, es pelnu vecāru mēnesī un tas būs mūžīgi. Bet mēs zinām, ka 10-12 gadi reāli, jā, protams. Tas ir labākajā gadījumā, jā. Tā vēl ir krūta karjera. Klau, es to prasīju, kāds bija jaunietis toreiz, kāds jaunietis tagad, kāds bija sportists toreiz un kāds ir sportists tagad, jo tas sportists arī atšķirās. Sportists tagad ir daudz izglītotāks. Izglītotāks? Jā, ir daudz izglītotāks, ir daudz šo te negatīvo piemēru. Tas, ka viņam vairāk informācijas apkārt vienkārši, viņš to informāciju gūst vairāk. Ten ir daudz negatīvo piemēru. Tanī brīdī, kad viņš paraksta savu pirmo profesionālu līgumu, viņš par to izturās tiešām kā pret darbu. Redz, un teikt, tas stāsts, ko tu teici, vai ne, ka tie sliktie piemēri kā 10%, bet no tiem 10% daudz mācās. No, es domāju, mums bija tur 83., 81., 80. Gadi, un es domāju, Kaspars Kambala neapvainosies, es runāšu arī par viņu, jo viņš to ir arī izklāstījis savā grāmatā, ja, kā šo te dzīvi nu, tā, uz pilnu gāzi, paralēli karjerai, ja, un kādas tam potenciāli ir sekas. Ja, tā kā šobrīd ir ļoti daudz pozitīvu piemēru, un tur es gribu pieminēt to pašu Andri Biedriņu, nu, mēs visi saprotam, ka viņš nospēlē šo te karjeru un šo te finansiālo daļu spēja dzīves laikā nepazaudēt un šobrīd principā dzīvo tādu mierīgu cilvēku dzīvi ar to naudu, ko viņš paspēja nopelnīt sportā, pareizi investējot un strādājot ar šiem te finanšu tur kas tie ir te eksperti, neeksperti, nu cilvēkiem, kas palīdz operēt, jā, palīdz operēt tām finansēm. Un šobrīd ja noklausās, piemēram, interviju ar Artūru Žagaru, ja. Nu, tu, kad klausies tos jaunos cilvēkus vai Dāvi Bertānu kaut kādu laiku atpakaļ, kāds 3 gadus atpakaļ, es klausies interviju, wow, viņi ir gudri cilvēki. Nu, tā kā, un es domāju, uz tā, ko viņi redzēja tos sliktos piemērus, šobrīd ir ļoti sakarīgi džeki. Nu, viņi no tiem mācījušies, pavisam vienkārši. Jā, jā. Mm. Tā kā, jauns sportists ir daudz jēdzīgāks, nekā viņš bija, tad, kad pirmās lielās naudas tika pelnītas
15 gadu atpakaļ, 20 gadu atpakaļ. Nu labi, te arī man arī sēdējuši sportisti, kuri teikuši, ka 90. Gadu sākums, vai ne, ka tur pirmā lielā nauda un tā, un tev ir iespējas, tu vari, nezinu, tur nopirkt mašīnas, pulksteņus, te mājas, televizors, dzīvokļus un tam līdzīgi, un nodekt tur lielā mērā daudz, vai ne. Mēs te bišķi lēkājam pa tēmām, bet 3x3 basīs, viņš šobrīd jūtās kā tāds mazais, es nezinu, tāds, tā kā, nezinu, apvainojies brālis, to 5x5 basīt lielo vai nē? Vai tev tā neliekās? Es domāju, par to var runāt tur varbūt ar pašiem spēlētājiem, bet nē, tā neiztās. Šobrīd formējās daudz jaunas komandas, arī Latvijā. Un, nē, man liekas, tagad būs tāds normāls uzrāviens, tāpēc, ka bija tas medaļu spožums, kurš atnāca nu, tā labi tiem džekiem ar darbu, bet nu, tā kā Latvijai un sabiedrībai nu, viņš vienkārši nokrita. No nekurienes, ja? Nu, lielā mērā tomēr no nekurienes. Ja? Es pats neticēju tam, ka kaut kas tāds varētu notikt. Man Edgars Jaunums teica, nu, tu zini, man liekas, ka 3x3 varētu būt tur tāds olimpiskais stāsts. Viņš man to teica, tā, ka tikko, nu, tā, ka tikko to nosauc par olimpisko sportu veidu. Mm-hmm. Es tā domāju, Edgar, tipa, bet kāda iespēja? Pasaule ir tik liela, nu, tā kā tieši kurš? Nu, Zīkā, Raimond, man liekas, tā vēsturi pierādījusi, ka jaunajos sporta veidos, kas ir jauni sporta veidi, kas tikko sāk, tur mēs varam izšaut. Un te ir tas nākamais stāsts, vai mēs spēsim šaut ārā pēc 4, pēc 8, pēc 12 un tam līdzīgi gadiem. Jo mums tie piemēri, man liekas, es tev pasaukšu tur daudz, nezinu, brāļdukuri, ja? Kur mums šobrīd skeletons ir. Ja? Mārš Strombergs, kur mums šobrīd BMX ir. Ja? Nezinu, kas vēl pludmales volejbols, ja? Samoilovs Šmēdiņš, Pļaviņš. Ja? Kur viņi bija, kas šobrīd ir. Ja? Nu, tie visi ir jauni sporta veidi, kas tikko kļūst par olimpiskiem sporta veidiem. Sākumā mēs kaut kādā entuziasmu varam to sasniegt, un vienā brīdī pārējās valsts tur ieliek milzīgu naudu, un mēs Jā. Paliekam principā braukt ar to pašu vecā modeļu, tur nezinu, Moskviču, Žigulu vai tam līdzīgi, šobrīd okay, ar Opelīti, ja? Cits mašīnas jau tur sāk ar Ferrari un Lamborghini mums vālēt garām. Nu, tā nebūs ar 3x3. Pastāst, kāpēc liekas, lai tā nebūtu? 3x3 tas vienīgais scenārijs varētu būt tāds, ka kāds liels uzņēmējs gribētu iztērēt gadā kādus 300, 500, 800 tūkstošus un varbūt pat miljonu. Ok, labi. Un tad mēs varētu būt tā stabili pasaules topā visu laiku. Mm-hmm. Ja, nu tāds pietikta šo... pusmiljonu, tu saki, jā? Pusmiljonam būtu jābūt, lai mēs tā stabili... spēlētu pa pasaules tādu četrnieku. Un tur komandā būtu, ja šobrīd būtu jāsavāc tāds zvaigžņots sastāvs, mums būtu jāskatās serba virzienā, Labi. Kā bāze, protams, paliktu Miezes un Lasmanis. Labi. Un tad būtu jāskatās tur kaut kādi spēcīgi serbi klāt, un tad tā varētu būt tāda Rīgas komanda. Nākamā versija ir tāda, ka tas pusmiljons būtu vajadzīgs priekš tam, lai mēs jau varētu sākt formēt Miezes Lasmanis, un tad izpirkt no 5x5 basketbola ar konkurētspējīgu atalgojumu, tie kādi 100 tūkstoši, 150 tūkstoši gadā, izpirkt spēlētājs, kur tad pārstāvētu komandu. Mm-hmm. Tāpēc saku, nu, Latvijā tā summa pusmiljons skan daudz. Es gribētu teikt miljons. Nu, es teiktu, ja būtu miljons, tad 3x3 basketbolā varētu būt tāda stabila komanda, kura šobrīd pasaulē varētu nest uzvaras, mēs varētu par viņu priecāties un tā tālāk. Un tas ir normāli, kad tā ir tā versija par to profesionālu klubu. Ja, lai nav ilūziju, kad kaut kā na haļāvu mums te kaut kas sanāks, na haļāvu mēs varam piedalīties, na haļāvu mēs varam tā va taisīt tur kvestus un turnīrus un kaut ko, nu to, ko dara šobrīd Getiņš un kopā ar savienību, vāk kaut kādus punktus, lai mēs nokvalificētos iespējai startēt, piedalīties. Un tas ir normāli. Un es domāju, ka visi Štrombergs stāsti un tas, ko tu iepriekš pieminēji, es domāju, ka tas baigi ir ok, kad valstī, kurā dzīvo tur 1,8 miljonu iedzīvotāji, ja, un visi arī iepriekšēju sporta veidi, interesanti, ka visi tikai latvieši. Mums jau vēl arī 30% sabiedrības, ka tomēr runā gan krieviski, gan arī nu, citās vēl valodās, kur, man liekas, ir pamazi izmantot un pamazi integrēt sportā. Nu, tie ir vēl 30% iedzīvotāji, ja, kur kaut kur viņi pazūdas laika. Un, es domāju, ka tas ir baigi ok, ka mēs esam tāda startupu valsts sportā, un varbūt mums arī jāpiekop ir tāda taktika, ka ir jauns sportveids, ja? Un ja mums kaut kāda sakatava tam ir, es par to, ja, tad nekautrējamies tur piešpricēt kaut kādu resursu, vēl tanī brīdī, kad var, nu tomēr tā zelta medaļa nodokļu maksātājiem tāpat izmaksāja
nu tur no Loka, nu kaut kā 250 tūkstoši gadā, tāpat tās viņi izmaksāja, un tie 2-3 gadi, nu pieņemsim, ka tā medaļa izmaksāja nu 705 tūkstoši. Un aizvēl uzpras, kuram ir izdevies pa 705 tūkstošiem sporta veidā, kurš funkcionē, tikt pie nākamās zelta medaļas. Mm-hmm. Un tas ir ļoti maz. Nu, tā kā, jā, līdz ar to mums ir jābūt valstī, kur nu, ilgtermiņa, nu, ko mēs varētu? Mēs varētu pavilkt to baudu garāku, ja mēs tādi kaut kādi būtu draudzīgāki. Bet nu, man kā tādam jau, nu, jau pieaugušam, nu, tā tāda ilūzija ir. Vai ne? Nu, tur tāds draudzīgums, nu, tas draudzīgums ir tāds, nu, nu, tādiem ļoti pieaugušiem cilvēkiem viņi spēja pie kādiem 50 gadiem, nu, varbūt tā, saprast, ka tagad neradīsim lieku konfliktu un tā tā, bet tad jau pazūd tā enerģija ap tiem 50 gadiem. Tad, ja tas ir naudas enerģija. Tas ir tāds savstarpējais konflikts, savstarpējā tā drīvēšanās. 50 gados tu var atnākt ar naudu. Jā, labi. 50 gados ir grūti atnākt ar enerģiju. Nu, tā. Nu, tā ir, jā. Tā ir. Un tur jābūt tam ideālajam mikslim, lai kāds kaut ko nesadirstu. Zin kā, jo bieži vien tie viedokļi dalās, vienam ir nauda, otram ir... ir entuziasms, un ja viņš nesatiekās, nu, tad, tur ir, tad tur būs vēl sliktāk nekā tad, ja nebūtu neviens no viņiem. Mm-hmm. Vai nu būtu tikai viens no viņiem. Tā ir, jā. Klau, labi, es tev vēl tiešāk prasu tagad. Tu pieminēji Miezi Lasmani, ja, kuri vēl okay, spēlēs, vai ne? Kas ir nākamie Miezi Lasmani? Es gribu, lai tu nosauc varbūt 3, 4, 5, 7 uzvārdus, kurus mēs patīsim pēc gadiem 5 šo raidījumu apakaļ, un teiksim, re, kur Raimis trāpī. Ir šobrīd tu redzi uzvārdu šajā Es negribu nevienu apvainot no tiem spēlētājiem, kas šobrīd varbūt ar lielāku entuziasmu iesaistās, bet tu zini, ka nākamais tur spēlētājs ir Strēlnieks, 85. Gads, 38 gadi. Kādi jēgi viņu saukt? Viņš man ļoti labs draugs, viņš šodien ļoti spēcīgs. Labi. Ausējs, nu es atvainojos, ausējiem vajadzēja jau 2 gadi atpakaļ, nu vai nu pārmesties uz to 3-3 un tad riktīgi kapā. Nu viņš turpat ir bijis it kā vai ne, bet nu viņš turpat ir bijis blakām, bet viņš nav noticējis tam stāstam līdz galam, no. Tālāk no jauniem tur Francis Lācis, tur nu ir vēl Džeki, kas it kā trenējas, bet vai viņi ir čavari šodien, ja? Nē, man nevajag šodien, es gribu, lai viņš ir čavārs pēc 5-7 gadiem. Tur Zigmunds Raimo, nu tā kā, vat viņš tā kā jā, tā kā nē, tā kā ir, tā kā nav. Šī sezona, kad mūsējie ir projām, Lasmans un Miezis jau ir tā kā pavisam projām, viņi kaut gan savāksies uz izlases kopā. Čavars un Krūmiņš monetizē savu medaļu vārdu. Nu, tā arī jādara. Tur nav citu variantu. Viņi viss dara pareizi. Tur nav citu variantu. Jā. Protams. Un tad šī sezona patiesībā iedos iespēju parādīties jauniem vārdiem. Elksnis, Kaufmans vai kas, nu, viņi jau bija, viņi ir vēl vecāki par tiem. Arī, tā kā no jā. Šobrīd... Tur Getiņā bija ļoti daudz prospekti, kas šobrīd ir, ja paskatīties Ventspils komandu, ja paskatīties Ogres komandu, ja paskatīties visas līderu komandas, kas šobrīd izņemot VFU laikam, tur te arī VFU. Jā, tur ir ļoti liela 3x3 pieredze. VFU arī ir? Nu, ir. Tur pēc tām sejām es varu pateikt pēc tiem uzvārdiem, varbūt, bet VFU mazāk okay, noteikti. Labi, labi. Tur Ventspilī. Tur, nezinu, puses sastāvs Ogrē, laikam arī puses sastāvs. Nu, nepārspīlēm, bet ir, jā, protams. Jā. Es nepārspīlēm, nu tā arī ir. Tur tā pieredze gan liela viņiem. Nekad nedomāju, ka tie būs tādi čempionu klubu pat pirmās vijoles. Nu, tur Jaunzemes vai vēl kaut kas, ja tu skaties. Jā. Tā kā šī sezona atnesīs daudz jaunumus. Ko tu redzi par olimpiskām spēlēm, runājot Parīzes spēles? Kā tu tās redzi? Nu, Latvijai? Jā. Nu, dirsā. Nu, nav variantu vispārībā. Nu, tā pavisam godīgi. Nav variantu. Un es pat nemeloju mūsu sadarbības partneriem vai tur vēl kādam. Ja jūs domājat, ka atkal na haļau kaut kas būs, tur viss ir... Tur nav. Tur vajadzēja tad pēc tās olimpiādes likt to modeli, ko es teicu, Lasmans Miezis izpirkt 2-3 spēcīgus spēlētājus, 24-gadniekus, 5-gadniekus, nu, kuri nav tā A-līgas spēlētāji, ja, bet kuri ir nu, 5-7 tūkstoši mēnesī spēlētāji, ja Latvija gribēja turpināt, uz Parīzi vēl varēja ielikt. Tagad ir tuliņās maijā būs gatavošanās pasaules kausam,
apstīsimies tos kandidātus, bet tur nav tas tie prospekti, par kuriem mēs šobrīd runājam. Jā, jā, jā. Un kā mēs varētu uzvarēt serbus, kur ir šie prospekti. Tur baigi interesants runāja ar Krūmiņu. Teiksim, serbiem, kas ir interesanti, viņiem Ķīnā tur ir kaut kā tā, ka viņiem tur nav vajadzīga vīza, nav jāmaksā kaut kādi tur nodokļi Serbijā. Mm-hmm. Viņiem tur ir diezgan daudz plusu, jo mēs jau daudz nezinām, cik jāsmaksāja latviešiem gan no tām olimpiskajām uzvarām, no tām prēmijām, gan no nopelnītajām naudām un turnīros Nodokļos. Un tā tā. Tas ir, nu, es tā no galvas negribu sākt savu kaut kādu skaidrs, mm-hmm. bet tas ir diezgan daudz. Mm-hmm. Serbiem tur pretīm ir nula. Mm-hmm. Un tāpēc tie viduvējie spēlētāji... Labi, kaut kur viņas nodokļus nomaksā, vai viņi nomaksā tajā turnīra? O to vajag uzprasīt Agnim Čavaram, jo viņš ir galvenais grāmatas 3x3 basketbolā. Tēc, jā. Nu jā, bet viņš tiešām tam pieiet, rēķina, skatās un domā. Ja? Mm. Viņš pateiks to starpību, jo ja tu nopelni, tu nezinu, tur 3000 un tev jāsmaksā 25%, tas ir pietiekami daudz. Un, teiksim, no tiem sportistu honorāriem, ja tas Samoilovs nopelnītu prēmiju ārzemēs un viņam viņa nav jāsmaksā no tā nodokļa šeit Latvijā, tas tomēr atkal veicinātu kaut kādā veidā to interesi doties pretīm tam sapnim. Nu, jā, tas nav tikai Samoilovs, tas pats ir Štrombergs stāsts, tas pats, nu, jebkura protams. Sportista, kurš nopelna kaut kur ārzemēs, jebkurā gadījumā honorāri. Labi, uh-huh. kā tu redzi tā, to Parīzi? Tu saki, kā tu pats to nosauc dirsā? Nu, nosauc dirzēs tā vairāk punchlainam, lai būtu TikTokā un Instagramā. Jā, lai mums neko izgriezt. Skatītos, jo citādāk jau mēs pārāk nopietni runājam. No jā. Un tāpēc, nu kā, nu mēs jau nebijām tā apzināti gatavojušies. Un es šobrīd neredzu, toreiz bija viena komanda, bija kodols, bija skaits. Kur visi bija uzlikuši to likmi, jā? Kur bija uzlikuši milzīgu latiņu, nu šobrīd... Nedomās, 4 gadi, 3 gadi paiet, nu un ko tu to 39-gadīgo Krūmiņu? Viņš kaut gan ir labā formā, viņš var nospēlēt. Bet vai mēs varam uzvarēt olimpiskās spēles to sastāv? Es to prasu. Nu, cepuri, nu nevaram. Nu tā kā, nu nav varianti, tur tie pārējie bēļģi un tā tālāk, viņi ir savos, nu tā kā, viņam ir satvainos nevis uz pus sešiem, bet viņam ir gaisā. Nu, viņš ir bet tajā laikā, kad viņam jāmauc 27, 28, 30 gadi, tu esi tādā mietā. Nu, iedomājies, tev jānospēlē nedēļas turnīrs, katram tura katru un svešā valstī, kur tu neesi. Mm-hmm. Tagad olimpiskās spēles būs kur? Parīzā. Parīzā. Nu, vismaz labā ziņa, ka mums nav tik traki, mēs esam vienā laika zonā. Nu, tā kā stundas atšķirība, to mūsēja, ja nu brauks vecais sastāvs, mēs esam būsim Barēs, vienā jā. Laika zonā. Mums nebūs tā milzīga aklimatizācija, kas ir vismaz, redz, to nebija jāpērk pa naudu, to mums tā mums nokrit no gaisa. Tā kā tā, nebūs jābrauc nedēļa ātrāk dzīvot, jo mums nav naudas, lai tik ilgi dzīvot svešās, nu, tā kā tik tālās ārzemēs. No labi, Olimpiskajai komandai atradīs naudu. A, tagad ir savādāk. Tagad tev dod uz sporta veidu naudu. Federācija un kādreiz, un federācija dāla. Un tur ir milzīgs bardaks ar to. Jā, tāpēc jā. Nekāds normāls, normāli, tā teikt, lai tu ieinteresētu to sportistu vismaz basketbolā, tik daudz naudas mums nav. Nu, Windows sportojos tas visur ir. Nu, tā visur ir grūti interesēt. Tas pats, ko es pieminēju, Štrombergs, tur nezinu, pludmales volejbols vai Dukuri. Bet tas bija tas, ko mums vajadzēja saprast, ka ja mēs gribam kaut ko turpināt, tad mums bija jautājums. Mēs liekam visas izlases, lai piedalās Eiropas čempionātos, a varbūt nevajag, lai visas piedalās. Mm-hmm. Jo, ja mums tas medaļu spožums palīdz piesaistīt atbalstītājus un tā pašam sportveidam, lai viņi tur sitās pa tiem kvestiem un paši tiek līdz kaut kam. Mm-hmm. Varbūt mums vajadzētu to vienu komandu nolikt kā prioritāti un neteikt, ka mums ir nu, tur prioritāte šobrīd. Labi, mums ir paveicies, nu nevis paveicies, puiši ir izcīnījuši un komanda ir izcīnījuši un tiešām Ciprus ideāli trāpīja ar Luku Banki. Un es domāju, viņš ir saņēmis pietiekami daudz aplausus. Labs vārds par to, ja, tā kā, bet es domāju, ka 3x3 izlasei bija jāpievērš no savienības puses lielāka uzmanība, bija jāatrod laicīgāk šis te finanšu atbalsts vai pamats, vai tur bija jāiet mūsu draugam Edgaram Buļam arī kaut kur tur kopā, ja reiz viņš bija uzņēmies Rīgas 3x3 projektu kā tādu savu atbildību, tur bija jāparādās kaut kādiem spēlētājiem, ka tur šobrīd basketbola savienība un Buļš tur varēja uzņemties kaut kādu lielāku iniciatīvu sadarbībā, varbūt tur vēl ar Loku, lai tas turpinātos. Mm-hmm.
Jā. Nu redzi, Raimund, te mēs nonākam pie tā karusēja. Mēs tagad izgājām, parunājām apmēram 15 minūtes, un mēs secinām, ka būtībā tas 3-3 basīts ir tas pats, kas BMX, kas pludmales voļuks. Bet ir labā ziņa. Labā ziņa ir, ka neskatoties uz visām saskaņām, nesaskaņām basketbola savienībā, Edgariem, Buļiem, mūsu labākajiem Latvijas menedžeriem un visiem pārējiem, Raimonds Elbakens tiešām ir uzņēmies atbildību. Ot man tagad ir pilnīgi pie dirsts, ko darīs pārējie, bet es tiešām uzņēmies atbildību, kā ar 3x3 basketbolu Latvijā mēs nodarbosimies ļoti nopietni sākumā kā organizatori. Labi. Šobrīd Jānis Ārs sāk veidot atkal jaunas komandas. Mēs atceramies Jāņa Ārs stāstu, kurš patiesībā vispār izvilka no nekurienes to sastāvu, kurš mums bija. Un Jānis Ārs to dar tādā hobija līmenī. Tie, kas nezinu, tas bija sākotnējais izlases tagad menedžers, jā. Viņš atnāca menedžers, saka, Raimond, man ir kā normāli iet darbā, es tiek galā, man tur es tā kā nopelnu pietiekam daudz naudu, tā, saka, man paliek pāri bišķiņ laiks, un es gribu darīt kaut ko, kas man no sirds patīk. Nu, es atkal entuziasms, Raimond, jā, atkal entuziasms. Es kādu laiku domāju, saka, bļa, Janka, nu moši atkal tā ko taisam. Nu, tā kā, mēs esam piesaistījuši atkal atbalstītājs, lai uzvarētāji varētu braukt pārzemēm un piedalīties. Janka atkal staigā pie atbalstītājiem vāc naudu, lai varētu spēlēt. Jo, protams, kad nu, teiksim, Edgars tur Buļš, nu, viņš tā bišķi savā stilā tā pieskicējās pie pietiekam gataviem, nu, paņēma, ko varēja, un visu atkal sadirs un viss aizgāja savu ceļu. Nu, mēs tagad atkal gatavosim jaunus cilvēkus, lai Edgars Buļš varētu tā kā atkal tur pieskicēties, jo viņam labi sanāk. Viņam ir vai kaut kāda maģiskā smērīta vai kaut kas, kā viņš prot atrast ar tiem cilvēkiem kopīgu valodu. Bet Edgars, es domāju, nu, gan jau nu, tāds arī cilvēks Latvijā vajag. Jo nu, tādā ziņā mēs nebūtu iesaistījuši tur Rīmī un citus projektus, jo pirms tam Maksim iesaisties 3x3 basketbola veidošanā. Uz gatavu atnāca arī Rīmī, kas varbūt arī ir labā ziņa. Tā kā šobrīd es tiešām uzņēmies un pēc Parīzes uz nākamajām olimpiskajām spēlēm tur var runāt jau ar manīm. Jo es nezinu tieši, teiksim, es nelieku to sportisko mērķi šobrīd tik augstu, bet es gribu izveidot bāzi, lai nākamie speciālisti un entuziasti varētu uz tā vispār veidot tos savus sapņu klubus. Jo tur ir jābūt tādiem diviem tiešām 3-3 spēlētājiem, kur varētu izaugt no entuziastiem, no tās C līgas spēlētājiem, kuriem pēc tam, ja tev ir nauda, pievienotos B džekus klāt. Nu, to virs 1,98 m, kur var nospēlēt ātru basīti ar metienu un tā tālāk. Labi. Par naudas vākšanu tu jau arī minējies. Pastāsti par to bišķiņ. Kā tas ir mainījies gadus 11 atpakaļ un šodien? Cik, nezinu, valsts gadu, ir atsaucīgāka, cik sponsori ir atsaucīgāki? Kā ar to ir? Jo tevi sadarbības ar pašvaldībām, saprotu. Ar valsti, tu no valsts arī kaut ko saņēmis, vai ne? Nu, nevis kaut ko saņēmis, bet tā ir jauniešu programma 57 000 gadā, kuru mēs saņemam, lai darbotos ar jauniešiem, brīvprātīgajiem, ar geto akadēmiju, ar visiem tiem jauniešiem, kas spēlē 8 grupas getiņā, vēl bez tiem profesionāļiem spēlē vēl 8 grupas. O tas ir priekš viņiem. Jā. Tur nekāds sakars nav ar olimpiskajām spēlēm. Absolūti. Absolūti. Olimpiskās spēles, tas, ka toreiz izdevās par to veidot kaut kādu bāzi, jā, tāpatās arī pašvaldības līdzfinansējums. Pašvaldības līdzfinansējums ir sociālam darbam, lai jaunieci varētu atnākt un pa 5 € uzspēlēt. Ja, tas ir tas līdzfinansējums. Tāpat tās arī atbalstītāja līdzfinansējums ir tam. Tur neviens nav palūdzis man uzvarēt olimpiskās spēlēs. Labi, iedod savu to stāstu privātie sponsori un viņu piesaisti šobrīd. Tādā skaitlis, ka tu būtībā esi sociāli, teiksim, tādā svarīgā jaunieši, masveidība, liels projekts, beigās arī tava seja, kas šobrīd jau tirgojās, es domāju, ka pieteikam labi, kā tu tur, nezinu, esi kādreiz, varbūt, nezinu, paslīdējis tev tā kā ir ar kaut ko uz nepareizā pusē vai kaut kā tamlīdzīgi, esi kritis vai ne, bet nu, tu esi cēlies un tu ej tālāk, nu? Nu, es nezinu, kurā nepareizā pusē man būtu paslīdējusi kāja. Es domāju, ka visās pusēs, nu, kuras es biju... Esi, Raimon, nu, sists tu esi, tur var, nu, par sadarbībām esi... ar Daugavpili, par sadarbībām ar Ušakovu un visiem pārējiem. Paldies Dievam. Nu, paldies Dievam, ka mēs esam sadarbojušies ar Daugavpili. Paldies Dievam, kad sadarbība ar Ušakovu, jāspēc vienu lietu. Tanī brīdī, kad ir pilsētas mērs, tad šobrīd es gaidu, kad man prasīs, kāpēc sadarbojas ar Staķi. Jo droši vien, kad ir arī opozīcijas Staķim. Nenobalso. Ne. No tev jāmetās un virs tev jārakstēt komentārs, kāpēc es ar to Staķi, kurš atvēres atvainojos geju klubu, vienam patīk geji, vienam nepatīk geji. Jā.
Un tagad visi tie, kuriem nepatīk geji, viņiem būtu jāmetās virsū, kā mēs sadarbojamies ar staķi. Jā, taisnība. Kaut gan, es domāju, tas ir pilnīgi veselīgi. Neatkarīgi no tā, kurš Rīgā vai jebkurā pašvaldībā būs pie varas, mēs sadarbosimies, mēs aicināsim pilsētas mēru uz atklāšanas pasākumiem, vai viņš tiks vai netiks, tas cits jautājums. Un Ušakova dalība nebija ne mirkli vairāk, kā jebkura cita mēra dalība pasākumos, kurus mēs organizējam pilsētās. Tā kā es nezinu, kurš tas ir par parkošanos. Es domāju, ka cilvēkam noparkojoties visas reizes, kuras bija noparkojies, tieši tā arī bija jāparkojās. Visas reizes, un es nevienu reizi neesmu teicis. Nebija citur iespiedz? Nebija, nu šeit bija pie Alfas. Pie Alfas bija remonts. Es nostājos rindā ar vēl 15 mašīnām, bet nofotografēju, protams, ka tikai mani, jo tas viss pārējais. Nē, nofotografēju pārējos, vienkārši tu trāpīji kārtēju reizi virsrakstā, es pieļauju, ka tā. Nu jā, bet tas ir nenormāli krūti, jo iedomājies, ja nebūtu neviens šāvis mežā, nebūtu ņēmis nostājot, nebūtu noprakstot tā, tu pat man nevarētu uzaicināt, jo man viens nezinātu. Nu tā ir visticamāk. Tā kā paldies Dievam, ka tas viss ir bijis. Es tāpēc tā Raimonds saka, es saku, tā ir tā sēja, ko tu šobrīd tirgo, nu? Ejot pie sponsoru. Nē, man par seju, neviens nemaksā. Maksā. Nu pārnestā nozīmē. Ne konkrēti par tavu seju, bet par tavu šo te visu maksāt, zīmolu nemaksāt, brendu vispār. Ir atbalsts projektam, ir tādi sadarbības partneri, nu kur tiešām ir tāda čomiskā līmenī, viņu bērni tur iet, viņu bērni gaiši kā skatītāji, neteiksim pat kaut kā. Tas būs gadu gadiem noteikti, jā. Jā, un tas ir apmēram 50%. Jā, un pat otru, tik daudz, jā. No viennozīmīgi, protams. Labi. Tie ir apmēram 50% no atbalstītājiem, no tiem zīmoliem, kurus jūs redzat, tie ir apmēram 50%, kas tiešām pēc pārliecības un tad tālāk jau viņi tur Raimond, mēs zinām, ka tu zini, ko darīt, ej un dari. Mm-hmm. Un tad ir otra 50%, kur tiešām ir nu, tādas sponsorship sadarbības, kur tu piedāvā tik un tik postus, tik un tik banerus, tik un tik karogus, tik un tik aktivitātes un tā tālāk un tā joprojām. Mm-hmm. Tā kā, kā ir viņiem strādāt, es domāju, tas, ko tu spēji viņam iedot atpakaļ, un tas viss, tas stāsts. Es vienkārši par to mazo tirgu redzot, ka tu šobrīd ej Baltijas virzienā, tas nozīmē tikai to, ka tu gribi paņemt lielāku tirgu, varbūt arī paņemt, Baltijas naudu. Tās izmaksas aug neadekvāti ātri pret to, ko var savākt. Ja pieņem to, ka mēs esam Latvijas čempioni naudas vākšanā, nu, jo mums laikam ir visvairāk atbalstītāji, nu, ja mēs skatāmies pēc projektiem, tam mums laikam ir visvairāk atbalstītāji, vislielākais projekts, jo es šaubos, ka kaut viena federācija savāc vairāk sponsoru līdzekļus nekā... Ne tu, no privātiem noteikti nē. Nu. Nu jā, es domāju, ka tur mēs esam Latvijas čempioni. Vienīgais, ka tā inflācija un tās cenas aug stipri ātrāk un atalgojam cilvēkiem par tur, nezinu, tehniskiem darbiem, par nezinu, baneriem, par printēšanām, par filmēšanu, par fotografēšanu aug proporcionāli, nu, apmēram divreiz ātrāk nekā tas, ko mēs spējam piesaistīt. Tāpēc mums nākās vai no kaut kā atteikties, vai kaut ko monetizēt, pat ne monetizēt, bet optimizēt, ja? Un, nu nezinu, es domāju, tur jāstās ir gan lielāka pašvaldība iesaist, gan lielāka valsts iesaist, un es ceru, ka šobrīd, kad es esmu pilnībā atpakaļ Latvijā un iesaistos uz 100% tieši Getiņā, tad man izdosies ar valsti atrast kaut kādas kopīgas valodas, jo vai mums tur ir 12 miljārdi vai 18 miljārdi, tur jau vairs nav liela starpība. No tur, uz to, cik vajag Getiņam, es domāju, ka tur var atrast iespēju atbalstīt, jo 15% Rīgas jauniešu savu laiku vasarā pavada Grīziņkalnā. Nu, vajadzētu atrast iespēju. 15%, jā? 15%, jā. Vajadzētu atrast, es domāju, nu, kaut kā vairāk resursu, lai tas viss kūsātu vēl labāk un krūtāk. Tā kā tā. Labi. Atgriežamies pie šīs sezonas, gaidāmās sezonas. Kas būs tie main eventi vēlreiz, teiksim tā, īsi, kodolīgi? Jo iepriekš bija starptīt Slam Dunk konkurss. Šogad kas noteikās? Iepriekšējā gada arī, man liekas, jā? Tur... Šogad būs pasaules kauss iela futbolā, kas ir kaut kas pilnīgi jauns, kur brauks dalībnieki tur no Japānas, no Austrālijas, no Brazīlijas, no Argentīnas un tā tālāk. Tas būs tāds wow, tā kā notikums. Tas ir 25. augusts. Nē. Augustā nav 25. augusts, tas ir tur mums sāksies Eirolīga. Okay. Okay. Tur mums sāksies Eirolīga. Tas ir 16. 17. jūnijas Grīziņkalnā. Okay. Mūsu mājās tālāk no lielajiem, nu droši vien jāatzīmē pat Baltijas līga, labi, kur 27. Maijā mēs esam Daugavpilī, 1. jūlijā mēs esam Valmierā, tālāk 22. 24. mēs esam Ventspilī,
aizmirs izlaidu. Kā tu visu tos datumus var atcerēties? Nu, katru dienu strādā pie tā, tad jau tu apmēram atceries. Tā kā tā. Un, protams, ka superfināli, protams, ka futbola freestyles, kas notiks jūlijā arī tur beigās, futbola freestyles, kur būs atlase uz pasaules čempionātu Red Bull futbola freestylam. Un tas ir vienīgais posms, kurš notiek Eiropā. Tur būs dalībnieki, 200 dalībnieki no apmēram kādām 70 valstīm. Tā kā tas būs arī tāds milzīgs. Aizvien vairāk un vairāk tas getiņa akcents aiziet uz futbolu, jo ar futbolu arī strādājot startautiski. Nu, tas ir tas, ar ko mēs plānojam tā kā attīstīties un iet plašumā. Tā kā tā. Ko es nenosaucu? Nu, brīvrun battles, tinders. Nu, tas tāds šovi, ja? Jā, tie tādi vairāk šovi, un, bet kas pulcē ļoti daudz dalībniekus. Nu, un jau vairāk pieminētā Baltijas līga, Grīziņkalnā, mēs spēlēsim 6 posmus ar izspēlu uz Challengeri un Baltijas līgā ar izspēlu uz Masteru uz Lozanu. Tā kā, nu, tur būs daudz starptautiskas komandas. Šobrīd uz atklāšanu ir pieteikušās, šodien bija 11 komandas starptautiskas, bet, nu, parasti piesakās pēdējā brīdī. Tā kā ar augstu varbūtību būs vairāk nekā 20 starptautiskas komandas Grīziņkalnā jau uz atklāšanu. Labi, vēlreiz Slam Dunk konkurss. Slam Dunk konkurss ar Renāru Zeltiņu izrunājām uz 24. Gadu. Būs pārsteigums uz 24. Gadu. Mēs gatavojam atkal Slam Dunk konkursu ar labākajiem dunkeriem, bet tas būs tāds milzīgs šovs. Un, tev tur bija kaut kāds visdrīzāk sapnis par arēnu Rīgu, par kaut ko tam līdzīgu, ja? Tas ir nu, vai tā būs arēna Rīga, vai tas būs, tās noteikti būs iekštelpas. Tā kā nebūtu, tik daudz svaru pateikt. Riski, ja? Mums pat ir skaidrs apmēram koncepts un datums, bet mēs gribam to atstāt bišķiņu tomēr noslēpumā, jo tas būs efektīvi. Nu, iečukst kaut ko vismaz ausī. Nu, es iečukst, ka būs. Ka būs, tas es iečukst, ka būs, un tas būs tāds nu, maksimums. Mēs mēģināsim uzlikt sev jaunu latiņu. Tanks vispār iebrauks kaut kur Rīgā vai kas notiksies? Ja helikopters vai kas jums vēl nav bijis? Helikopters ir bijis, tanks ir bijis. Tā kā jāpadomā, ir kaut kas jaudīgāks. Jaudīgi. Nu, ko varētu? Nu, labi, Renāram droši vien tur. Nu, Renārs atbild par kreatīvo daļu. Tā kā idejas viņam pieteik. Jā. Jā, Raimond, nu ko? Es tev teikšu paldies, ka tu atnāci. Kad tu atradi laiku, vai ne, lai tev, kā saka, veiksmīga dzimšanas diena, vai ne, jo, ko mēs zinām, katra Geto Games sākums tev dzimšanas diena, ko tu atzīmē, vai ne, spilgti un spoži. Tā ir vēl viena lieta, kad, nu, es esmu pabijis, zin kā, tie 3 gadi, kad tajā 13. Maijā nav bijis atklāšana, un es esmu pabijis tādās, nu, vairākās dzimšanas dienās, nu, tādiem ļoti turīgiem cilvēkiem. Jā. Es kaut kā kādreiz nespēju novērtēt to, kā man ir dzīvē paveicies, ka manā dzimenē ir tik nereāli krūts nu, tas kontents un tas pats pasākums. Yeah. Jo es saku tiešām, es nekur neesmu redzējis krūtāku dzimeni, kāda ir man. Ot par to es gribu pateikt paldies katram getiņu dalībniekam, ka jūs katru gadu man uztaisat vislielākos svētkus, jo tik daudz talantīgus jaunas cilvēks atrast vienu vietu, man liekas, ir diezgan grūti. Un šajā gadā atklāšanā mums būs gan basīts, gan ielu vingrošanas Latvijas čempionāts, gan futbols viens pret viens, kas ir panna, gan floorball arī tur būs savas aktivitātes būlīši. Kur tu visu tur saspied? Gan ghetto fights, gan arī ghetto dance. Tā kā tur būs tāds full. Nu, daudz vietu aizņem pamatsportveids basketbols no un futbols. No jā. Bet, ja tu taisi nu, basīt kā pamatsportveidu un pārējā, ir aktivitātes fightam, ir tikai nu, viens oktagons. Dejām ir atsevišķa zona zem tās teltas, kas mums tur apakšā. Tā kā ielu vingrotājiem ir savs laukums, tā kā pietiek vietas visiem. Tad datums, kad jānāks tev dzimšanas dienā? 13. maijā. 13. maijā. No 12. dienā, visdienas garumā, prime times no 5. vakarā. No 5. vakarā. Un pēc tam hokejs. Skaidrs. Tā kā Raimond, vēlreiz paldies tev. Šis paldies bija Eksi speciāla izlaidums kopā ar Raimondu Elbakjanu. Tiekamies vai nu kādās no geto sacensībām, vai ne, kur nu viņas būs. Un tas klāsts tiešām šajā sezonā būs plašs. Un vēlam Raimondam izdošanos visos tavos, kā saka, arī nākotnes plānos. Paldies tev. Paldies, Eksi. Ļauj mīļajiem izvēlēties dāvanu no diviem lielākajiem iepirkšanās centriem Latvijā. Ar Akropoli dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā. Akropoli Rīga un Akropoli Alfa. Vitautas pēc sporto, Vitautas pēc branšo, pēc trakas palas arī. Vitautas. Zini, Vitautas magnīs tik tur netabūsi, zini. Kādēļ repos? Repos, jo tas ir... Minītiņiem un sausu dzer. Atgūsti enerģiju. Shake it off.
mums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tikšanās vieta Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta